nu, es domāju, nu, no lieliem cilvēkiem tas varbūt Rustovskis, bet pieņemsim, tur ir vēl tādi daudz aktīvis, kas izrādās par šo te tēmu domājuši. Un tas viens Kaspars Bergmans un Atis Mentens. Bet, nu, restīvi arī tā, kad uzņēmēji, kad, nu, par to konferenci runājot, es domāju, viens varētu būt, jā, tātad šī tie ārvalsta pieredze. Pozitīvais, es domāju, nu, ja atbrauc no Īrijas, tie viņi var pastāstīt, kāda ir tā skaistā nākotne. Lietuva varētu pastāstīt, kā viņi to industriju konsolidēja un kādā veidā tas palīdzēja izvairīties no riskiem. Tieši šie veiksmīgie piemēri. Un, lai viņi uzsvērtu atšķirību, kā viņiem pastāv starp tiem, kas ir vienotni, un tiem, kas ir atsevišķo bankrotējošās pārsvarā, bija atsevišķās. Un tad es domāju, mēs varētu runāt arī, kā saka, tad pēc tam par to Latvijas industriju kā tādu, kur tad es domāju, ir noteikti Ēriks kā teritoriāla krājasdeva apvienība. Tad, sabiedrība. Jā, tad, tad mēs varētu, vai manā personā varētu būt par to industriju kopsumā, protams, ja biedri to atļauj. Jo līdz tam arī būs šī te grāmata pabeigta, ko Latvijas lauku konsultācija centrs ir, kā saka, atbalstījis. Bet būtiski būtu arī es nezinu, kaut kādā veidā varbūt iesaistīt šos te politiskos spēlētājus. Bet tas ir tagad jautājums, varbūt, es kaut kā beigu uztraucos, ko es saku. No katras partijas, kas saimnēja, un no prezidenta aicināt arī? Nē, es domāju, atgriežoties pie tiem mērķiem, jā, tad mēs iepazīstam to pieredzi, mēs iepazīstam to esošo situāciju. Šobrīd ir atsevišķi politiķi, kas jau tad izstrādā tos jaunos likumgrozījumus. Tas ir tas jautājums, vai jau prezentē, ka tas ir pieņemts, vai varbūt tas jau ir kodā komisijā. Bet varbūt, manuprāt, tas galvenais mērķis, ja šajā konferencē ir pietiekami, noteikti skaistā vietā viss pārējais ir ļoti laba komanda, ka, manuprāt, uzsvars būtu uz to, ka šīs te krājasdevu sabiedrības ir kā viens no atbildēm uz reģionālo attīstību. Un es domāju, šeit, lai tas pamatojums būtu ne tikai no vārdiem būvēts, bet arī no datiem, es domāju, ka vienkārši šeit Latvijas lauku konsultāciju centram noteikti dati par, par varbūt finanšu pieprasījumu vai vēl kaut kā jautājums kādā formātā, bet es noteikti varu pastāstīt par šo pētījumu, kas tika veikts, vai es nezinu, kā mēs to varam iepīt, arī bija tas tur Eiropas komisijas pētījums par to finanšu tirgu nepilnību, un tur ir parādīts, kur ir tie tirgus caurumi, un tieši... Nu, man liekas, ka tas ir ļoti svarīgs šobrīd aspekts, jo tā tirgus nepilnība ir jāparāda kaut kādā. Jā, tieši tā, lai mēs nerunājam lielās skaistās frāzēs, bet... Jā, tas neko nedos, jā. Bet es domāju to, ka vislabākais tas varētu nākt, mēs varētu kopīgi sagatavot prezentāciju, bet, kad tu pastāsti gan no LLKC, un arī, izmantojot arī kaut kā daļu no šī ex-ante market gap pētījuma un tādā veidā, kāpēc vispār tas ir vajadzīgs, kāpēc arī Latvijas lauku konsultāciju centrs uzskata, ka šis ir atbalstāms. Un tādā veidā. Tad ir jautājums tā, kā mēs to visu saformatējam. Es domāju, ka sākumā varētu būt, kaut kādas par prezentācijas vai tie viesi, un es domāju, pēc tam varētu būt... paneļa diskusijas, ko katru paneļa diskusiju varbūt ievada kaut kāda prezentācija, un tad attiecīgi izdiskutē par šo te jautājumu kā tādu. Es ceru, ka līdz tam laikam arī būs šis te pētījums jau gatavs. Tas ir ekonomikas ministrijas domā? Jā, tam vajadzētu būt, un tad attiecīgi visticamāk, tad, restīvi šis te pētījuma autors, kad arī, varētu noprezentēt šo te pētījumu, un tādā veidā tas atkal tad būtu vēl viens ieskats. Un tad es nezinu, kā mēs to sastruktējam, kāds plānots, cik ilgi tā konferences notiek? Teorētiski atvēlētais laiks ir no 10 līdz 5. Ir pieejamas telpas, bet no 10 līdz, 3:30 ir ieplānots pats pasākums ar pusdienu pauzi pa vidu. Tātad tas ir, cik 6 stundas. Ir kā, man liekas, arī pietiekami. Protams, cilvēku uzturas viedokļi ir, mēs vairāk nevajag. Bet jā, mēs jau varam viņu garāku, bet īsāku. Es domāju, sākam ar, tad ir jautājums, teicīgi, nezinu, kurš varētu teikt tos ievadvārdus. Es nezinu, pēc iespējas. Principā, par cik finansētājs ir...
Roberta Zīle. Jā, Roberta Zīle, okay. Tad viņi sevi jau ir ielikuši kā uh-huh. ievadvārdu teicēji. Jā. Jā. Nē, tas jau piemēram. Jā, tas ir ok. Labi. Mm. Ok, tad izejot cauri vēlreiz struktūriem un pabeidzot atbildēt uz to jautājumu. Ok, tad Roberta Zīle atvešo te konferenci, pastāstot aktualitāti un pastāstot, kad arī nu, Eiropā tas ir ļoti aktuāli. Tad attiecīgi es domāju, kad mēs liekam tos viesus sākumā, varbūt pat, vai ne? Nu, par to. Nu, vai, jā, vai miksēt, lai nav es tā, es domāju, ka vajag miksēt visdrīzāk, jā. Bet man liekas, ka mums tā diezgan nāk pārskrējām pāri, bet vajadzētu tomēr saprast, ko mēs tiešām katrai tai valstī paprasam kaut kādu fokusu. Ko mēs no, tieši no īriem gribam izcelt ārā, kas ir no tiem poļiem, kas ir igauņi, kas ir lietuvi. Lietuviši mēs liekam visvairāk pārunājām, faktiski, jā. Bet īri, ja es pareizi sapratu, viņi panākuši to masveidību lielāko. Nu, teiksim, ja tā skatās, viņi spējuši piesaistīt 2/3 no valsts iedzīvotāju šajā kustībā. Man liekas, ka tas ir, varētu būt arī viens no jā, tādiem un... uzsvariem, kā viņi panāca, ka tā ir tautas kustība faktiski. Jā. Jā. Kā viņi to panāca un ko tas ir devis arī viņiem, vai ne? Un es domāju, nu, no tās īrijas, kā es minēju, ka tas varētu būt tas, tas nu, tā lielā nākotnes vīzija, un ka noteikti viņi varētu runāt par to finanšu lietpratību kā tādu, kas ir arī viens no veidiem, kāpēc tas Latvijā krājusdevu sabiedrības tik ļoti nepieciešams, lai uzlabotu cilvēku finanšu lietpratību, un attiecīgi tur jau viņi to ir sasnieguši. Nu, ka viņi ir dažādi finanšu instrumenti, un kad, nu, tāpēc... Tas ir normāli, ka tu arī esi krājusdevu sabiedrībā, jo tas ir viens veids, kā tu vispār diversificē savas personīgās finanšu lietas. Es domāju, ka īrija runā par to, nu, varbūt par to kopējo, to skaisto bildi, varbūt neiedziļinoties tik ļoti kaut kādās, nu, tādās, nu, detaļās, kā, piemēram, es gribētu no lietuviešiem. Jā, jā, tādās detaļās diez vai, jā. Jā, bet, nu, varbūt, ka tiešām to skaisto, kā saka, snapshotu no visas tās lielās industrijas. No polijas, nu, cik es esmu lasījis, kad varbūt kādā veidā varbūt arī viņi tieši tajās reģionos atbalsta, nu, tos savā veidā arī tos mazos un mairažotājs un visi tās lietas, jo pūlē tas ir izplatīts, nu, vismaz tie dati arī kad, tādi. Kā šī tā kustība atbalsta uzņēmējs mazos, ja? Jā. Mhm. Un, nu, Igaunijā šobrīd ir arī lielas diskusijas arī no valdības puses, ka tomēr viņi tur nav beigi apmierināt, un tagad arī viņam spiediens no Igaunijas centrālās bankas, tā ka tas ir jautājums, es nezinu, ka, nu, man liekas, mums tie viedokļi ar Igauniem saskana, vienkārši viņi vēl var kreditēt tās juridiskās personas. Būt, viņi ka, sāka juridiskā. Jā, jā, varbūt tikai viņi, jautājums, viņi vēl... kā viņi to plāno, varbūt tālāko kaut kādu attīstību vai vēl kaut kā to... Mm, tas... Nu jā, tad izklausās, ka Igauņi drīzāk ir kaut kādā paneļa, nu, paneļa ievadā, nevis tajā, nu, lielajā sesijā, jo viņiem nav tik arī tā pieredze. Attīstīt, jā. Jā, un tad es vienkārši domāju, ka labi, tad viena tā sesija, tad ir, nu, šīs te visas tās krājusdevu sabiedrības pārstāvēts, tad tas vēl viens panelis ir par to Latviju kā tādu, bet tad ir tas jautājums, kur mēs varētu arī ielikt... Un tas jautājums, vai mēs to liekam diskusiju par šiem tā, juridiskiem aspektiem kā tādiem. Vienkārši šeit ir jautājums tāds, cik tālāk būs nonākuši šīs tā, likumdošanas izmaiņas. Domā? Nu, grūti spriest. Tas ir. Konkretizē mazliet. Tu domā par to tiesībām nu, juridiskās personas finansēt. Bet viņš ir pārāk negatavs. Tas, kas tur iet, tas iet vispār tikai... Līdzīgi kā zemkopības ministrija bīdī pirms 4 gadiem, ideja laba, bet viss apkārt ir pilnīgi tukšs. Jā, bet tas ir tā lieta, kad pieņemsim, ja mēs šobrīd, tas viss regulācija jau šobrīd praktiski viens pret vienu atbilst pret banku regulāciju, tad kāpēc mēs to nevarētu darīt? Vienkārši jautājums ir tikai tas, ka FKTK, nu, tas viņiem nodrošina papildus kapstāt, bet tīri teorētiski mums jau tās prasības ir tieši tādas pašas, tā ka tas aspekts par to, kad nav, nu, piemēram, salīdzinoši ar ātriem kredītājiem, ka FKTK pateica, jūs regulāsiet FK, regulāsiet ātros kredītus, viņi pateica, nē, tāpēc, ka nav regulācija. Fine, ja? A šeit viņi nevar to pateikt, tāpēc, kad mums jau prasības ir praktiski tieši tādas pašas kā bankām. Tums. Pat vēl lielāks īstenībā atsevišķos gadījumos. Dažas jā, bet dažas. Bet tajā visu risku pārvaldībā un viss vienkārši... Tas viss ir viens pret vienu, vienkārši mums ir tas viens punkts, zem krājusdevu sabiedrību likuma, ka mēs nevaram kreditēt šīs juridiskās personas.
Bet tālāk jau arī nu, visās risku pārvaldības politikās un visur, nu, tas jau neko neietekmē savā veidā. Un tāpēc arī nu, attiecīgais deputāts teica, ka tas varbūt arī varbūt ir pat nu, labi. Nu, bet tur ir jautājums tālāk, ja valsts, mūsu valsts gribēs veikt kaut kādas mikrokreditēšanas programmas ar krājoties sabiedrībām, tur vienkārši būs jāliek papildus drošības rāmi vai precīzāk papildus garantijas. Iespējams kaut ko tādu mēs pat varam darīt teorētiski arī caur, nu, labi, vēlāk es izstāstīšu kopēju. Jā, izstāst vēlāk to, ko nevar kameras priekšā. Bet, resti, tas, ok, es atvienojos pa garo izpūdumu, bet tas jautājums bija tāds, vai mēs arī veicam šo te juridisko diskusiju šīs te konferences ietvaros, vai tas nebūs pa sarežģītu? Šī brīdī, man liekas, tur vispār mums, mēs esam uzaicinājuši viesus, tiem viesiem vispār, kādā mēs iekšā putru skatu vāram, viņiem tas vispār neinteresē. Vairāk mums vajadzīgs tas, kad, lai mums atveda arguments, ot juridiskās personas kreditē, kāda ir riska, kāda ieguma, kāda zaudējuma. Ir kopīgs komersants viņiem, ja? Kāda ir riska, kāda ieguma, kāda zaudējuma. Lai mūsējiem beidzās tie argumenti, ka, piem, kā pateica Fuktuks, ja? Brīver kungam atbildes vēstulē, mēs neesam pret juridisko personu kreditēšanu, bet minimālais kapitāls miljons. Viss. Argumenti beigušies, strīdi beigušies. Es saku, ar bankām 5 miljonus. Mēs varam uztaisīt nākošu. Miljonu, ja jūs man atļausiet 5 minūšu prezentāciju. Mums tagad jāpabeidz. Mums tiešām sarežģīt. Es domāju, tad vienkārši varbūt... Es atvainojos jau necilvēki. Pagaidīs vienu brīdi. Protams. Es jums visiem nesu siltu rudenu sveicienu no doktora Kārļa Aboliņa. Un tā lieta ir tāda, ka mēs ar viņu tieši... Eiropas mājā bijām un mēģinājām atrast kaut ko pa līderu programmu, jo viņš man saka, ka stāst Luksemburgā, ka viņi milzīgi daudz gūstot labuma tieši ar līderu programmas palīdzību. Latvijā tas pats ir. Nu, nav tik apmērā liels, bet ir bet, tāds notiek. Jā. Mums vienīgais, kas, ko izdevās, es saņēmu to līderu programmas tekstu, ko Kārlis man arī no turienes, no Luksemburgas atsūtīja. Un tur vienīgais, kas ir redzams, ir, ka ir kaut kāds ministra kabineta lēmums, ka viņa it kā Latvijā darbojas. Un man tad priekšlikums... Viņa darbojas ļoti ilgi, un ir noteikumi, ir partnerības, cik ir 40 partnerības. Jā. Bet un jau daudz gadus tiek realizēt miljoniem eiro projektu. Tas nav jauns, tas nu, nav nekas jauns. Un... Bet vai nevajadzētu kaut kā to, lai publiskot, lai kāds paskaidrot, kā viņi... Viņš ir publiskos, viņš ir internetā pieejams. Aiva Vīksne darbojas aktīvi, man tas, tas, tas viss iet, labi, tur ir mīnus ir plus, bet salīdzinot krājas uz sabiedrību, viņi ir tomēr atļauti. Jā, jā, tur nav problēma. Jā, pa līderi. Nē, nu, problēmas ir. Tas citiem mums ir, bet, nu, tas... Viņš ir ierobežojumi, kā vienmēr kaut kā. Viņi darbojas, jā, sistēma darbojas, jā. Es tikai gribēju atgriezties pie manas nelielās komentāra šeit, kad mēs esam izstrādājuši pamatiedzīvotāju naudu, atgriezušies pie senču naudas, jā. Kas tūkstošiem gadu tika akreditēta visā Eiropā. Es tomēr atvainojos, mums jāpabeidz pirmais punkts. Es divas minūtes pateikšu tikai, tāpēc, ka tas ir pa konferences. Un ja jūs gribat, lai cilvēki brauc no visurienes uz šeien mācīties, kā taisīt labas kooperācijas un iztaisīt viņus tieši ātri, jo kā jūs sūdzaties, tad Latvijā nekas nenotiek tā kā citur. Ja? Tad ir iespēja atgriezties pie senču naudas, un tur arī ir kooperācijas tā visa sistēma, ja? Tie ir kooperatīvi, tie ir dzimtu kooperatīvi, kuri paši veido šo senču naudu un kontrolē paši tās radīšanu emisiju un arī grāmatvedību. Tur grāmatvedība ir visam jauna, ja? Pretāk sakot, vecā grāmatvedība jaunās skaņās. Visi digitāli, visi šī nauda, pilnīgi nenoviltojumi un viņa visi balstās uz dzimtas radītajām vērtībām. Viens otram un sabiedrībai. Un tad mēs kļūsim pa pasaules epicentru un visi skries šurpu, ja mēs attīstīsim šo jauno līmeni kooperāciju darbībā. Jo patreizējais piedāvājums, ko piedāvā Eiropas Savienība, viņš tāpat tās nav nekāds izrāviens. Tas ir neliels, neliels gabaliņš kūkā, kuru mēs nepārvaldam. Šeit mēs izveidojam sistēmu, kur mēs totāli atgriežamies pie pašu pārvaldīt darba augļu apmaiņas līdzekļu.
Nu, es pēc tam, kad jūs būsiet pārējo izdiskutējuši, gribētu sniegt prezentāciju par šo jautājumu. Labi, paldies. Nu, mēs tad ejam apkārt. Viens teikums. Sabiedrībā, kur vairums cilvēku, kas ir beiguši pat vidusskolu, nespēja aprēķināt kredītu procentu, viņi nesaprot, kas tas ir principā. Tu var nākt ar jebko, ko tu gribi, tas viss ir. Kredītu procentam vispār nav jā. Tas ir krimināls. Nu, ieskaidro. Ok, atgriežamies, jā. Andi, kā tev izskatās, vai tev izdevās iegūt atbildes uz daļu vismaz no jautājumiem, kas varbūt, jā, neka pāriet pāri, kas vēl kā nav atbildēts? Kas vēl, tā ka man līdz galam nebija skaidrs, kas ir tas, ko mēs, respektīvi, trīs galvenie mērķi, jā. Trīs galvenie mērķi aptuveni, jā. Ne, kas ir tas, ko mēs gribam panākt no Latvijas institūcijām, vai ir kaut kāds mērķis mums pašiem konferencē, ko mēs uzdodam, vai mēs viņiem kaut kādus jautājumus konkrētus uzdodam, respektīvi, kā man dot, kādus jautājumus man viņiem dot, lai viņi var sagatavoties pasākumam. Tas ir domājums no ministrija pārstāvja puses, ja? Ministrijas, principā tas arī vēl viens jautājums, ko jūs izvēlaties, kam būtu, piemēram, jābūt panelī, ko aicināt, kuras ministrijas, kuri cilvēki, Ekonomikas ir obligāti, varams ir vajadzīgs, zemkopības ir vajadzīgs. Es domāju, šeit jau jautājums par personālajām ir arī, vai ne? Arī jāpēc noteikti. Es domāju, pie tā jautājuma noteikti mums vajadzēs atgriezties, es domāju, varbūt mēnešu pusotra laikā. Man laika mums... Es teiktu, ka tas ir ilgi, jo... Jā, jo būs Ziemassvētku laiks, rēķina gada beigās. Nē, nu man jā, bet nu, labāk ir, gan, nu, ka ir kaut kas aizvietot vietā. Tautas saimniecības attīstība ir vajadzīga visu laiku. Un, visticamāk, nu, okei, okay, ja valdība krīta varbūt mainās, bet principā ierēģi jau paliek, nu, pa lielu. Okay. Nu, tādu viedokli skatoties, augsta līmeņa ierēģi, jā, un saima varbūt kādu cilvēku, viņi nemainīsies šajā laikā. Kārlis Šadurs, Kārlis Šadurs, budžet komisijas priekšsēdētājs. Jā, Nē, es saprotu, Rihards baidās un tā, ka var valdība mainīties un līdz ar to cilvēku, kas mēs uzaicinām, ir bez ietekmes. Augsta līmeņa ierēģi, būsim atklāti, nosaka ļoti lielā mērā spēles. Nē, bet tad no finanšu ministrijas, visticamāk, tā varētu būt... Valsts sekretāri, jā. Tā ir galīgi mērķi mums. Baiba Bāna, man liekas, es nezinu. O, es viņu zinu. Es varu viņu... Nē, es tiek no finanšu ministrijas, es tad iet, nu... Ieteiktu. Nu, labi, ok, mēs varam apanāties ar Baibas Bānas kundze, tad ir Ana Drauniec, kas ir politikas veidošanas nodaļas vadītāja, kurā... Viņa nav pozitīva. Nu, zinām, jā, bet nu, viedoklis lai... Bet viņa ir ļoti spēcīga. Ka viņa diskutē ar mums, tas ir viena lieta, ka viņa būs jādiskutē ar cilvēkiem, kuriem ir zināšanas pieredze un kas ir sasnieguši. Tā būs savādāk. Un tad ir varbūt tāds tīrs strateģiskais jautājums, ja kurā gadījumā mums kaut kas izveidojas ar Altumu, tad nu, galvenā persona finanšu ministrijā, kas atbild par Altumu, ir Līga Kļaviņa. Viņa ir valsts sektāra vietniece tieši finanšu instrumentu jautājumos. Ierastīvi, ja būs kaut kāda mikrokreditēšanas programma, tad nu, viņi arī būtu viena no galvenajām personām šajā jautājumā. Un viņi vadīja arī to savu veidā to eksāntas lietu no finanšu ministrijas puses. No ekonomikas ministrijas... Parlaik es tikai to potru zinu, kas ir parlamentārais sekretārs, jā, bet... un kurš ir aktīvi iesaistīts arī pie likumdošanas. Jā. Es domāju, ka viņi noteikti vajadzēs... Viņu jebkurā gadījumā vajadzēs tikai jautājumus, zem kāda tad taglaina viņš iet. Tur prasītos vēl kaut kāds tā kā atbildīgais, kas jau pašā ministrijā to ievieš kaut kādā veidā. Restīm, mēs no Putras kungs uzzināsim, kurš tagad atbild, kurš departaments atbild tagad par šo te pētījumu, un tad visizmāk tas cilvēks jau būs nu, iepazinies ar to, un viņš saņem šī pētījuma rezultātu un vispārējo. Tad to mēs noinformējam. FKTK tad ir vainu pats Zakuļa kungs. Ticamākais būs departamentu vadītājs. Vai arī, ka pakrājas dos iebiedrībā un departamentu vadītājs, un ka viņi ir tā kaivū, jā? Nē, bet... man liekas, tas ir izvēles uz nepatiekšaniem. Nā, tad mēs pierakstam un mēs noskaidrojam, ka tas ir departamentu vadītājs. No varama man nav nejausmas. Ērika Dinter.
Varamā varētu... Raugzē, es nezinu. Ilona Raugzē. Nē, nu, pagaidām Jānis Eglītis tur to bīda visu, bet nu, viņš ir tikai viņš ir parlamentārais sekretārs. Nu, parlamentārais, tas ir kurā gadījumā roka. Viņš būtu? Nē, tas ir tas, kas kolīdz kaut kas mainās, tā viņa jā. Nav. Tāpēc, ja kā, viņš nav deputāts. Šitā mana krauze sanāca Zemkovības ministrijā. Bīdī, un pēkšņi vienā dienā viss apstājās. Mm. Jo mainījās palīdz. Labā roka Eglītis esot. Cik man tās zināms. Gats Eglītis, jā, jā, bet viņš nav varamā. Jānis Eglītis. Jā. Jānis. Varamā? Jā, jā. Es domāju, varbūt, ka jūs domājat Gats Eglītis. Nē, Jānis. Par varam es varētu painteresēties. Tad mēs esam jautājums. Vienu zinu cilvēku, bet vienkārši... Zemkopības ministrija, tas jau jūs kompetenci. Nu, it kā Aivaram Lapiņam vajadzētu būt. Bet Seglīts arī tik tukša vieta, ka man nesāk cerums. Jā. Man tāda rezultāta. Mm. Nu, labklājības ministrijas arī nav nejausmas. Arī nezinu, diemžēl. Jā, uzlaikam uz jautājumu. Nē, nu, labklājības ministrija teorētiski ir baigi blakus stāvoši. Un vienīgi tas, ka mums tā īpatnība, ka sociālo uzņēmējdarbības ar viņiem nu, laiž. Bet tieši tāda daļa arī viņus vajadzētu. Bet tas, tas ir nonsens. Labklājības ministrija nodarbības ir šeit. Nē, no, labi, bet mēs to nevaram mainīt. Personāliem, jā. Manuprāt, viņi ir jāpiesaist. Nē, mēs to uzliekam uz jautājumu zīmes. Kur cilvēki, jā, mēs vēl nepateiksim, bet mēs varētu noskaidrot. Jo, principā, jā, tā ir uzņēmējdarbība, kurai ja vajag kādu mikrokredītu, kur viņi jūs dabūs, jā. Par Saeimas komisijām varbūt šo atstājumu uz jautājumu zīmes. Nu, es vienu tā kā piefiksēju, tas ir Valdars Dambu, kurš reāli arī mēģina lobēt šo izmaiņas arī Saeimā. Varbūt aicinām tautsaimniecības šo te, kā jau bija, naudiņu. Jā, iespējams. Tautsaimniecības komisijas vadīt naudiņu. Nu, nu, iespējams arī to budžetu un finanšu veiku vadītāšu Turski. Nu, aicināt varam. Jā, es varu Kārli Lūdzu rakstīt. Jums ir pazīstams viņš, jā? Jā. Tā. Varbūt vienosimies visas komunikācijas, tomēr, lai iet caur Anitu, jā. Oficiāli. Anita mums tā kā organizē, bet jā. Bet jā, nu, iebilst vārdu. Jā. Kad ir deadlines tam sarakstiņam? Deadlines. Būtu labi, ja mēs līdz, teiksim, līdz decembra sākumam pirmā zinātu nedēļa, programmu. Decembra, jā. Jā, decembra pirmā nedēļa, jā. Okay. Lai mēs zinām programmu, lai var aicināt dalībniekus arī vēl. Tā, un tad ir tad jautājums no Altuma, bet es domāju to... Altuma nebūs problēma, es dabūsim. Jā, Bet vispār jā, viņam te vajadzētu piefiksē Anita Liste, ka Altums kā tāds, ka institūcija, tiem jābūt obligāt. Un tad, respektīvi, no prezidenta kancelējas Antis Jēkabsons, viņš ir ekonomikas padomnieks. Mm. Jā, tad Fisils, es teicu, Ģirds Kreiškalns, Melter Kārt, nezinu, tad mēs varam vadīt uzaicināt, bet noteikti divi personas, kas ir ieinteresēti šajā jautājumā, tad ir Kaspars Bergmans un Artis Mentens. Cik saprot, tad tev Rīgas krājas sabiedrības pateicis LTRK, jūs vēl viņas beigās iedev viņam to licenci. Tas ir metapka, tad ir... Nu, mēs pierakstām no LDDK, bet varbūt LDDK arī kāds biedrs, kas tur ir aktīvāk šajos jautājumos. Nē, nē nu viņi, ar LDDK ir tā, ka viņi nav pret mums, bet viņi saka, bet reikināties to, ka mūsu biedrs ir banku asociācija. Saka, mēs nevaram pret savu biedru nostāties. Jā, bet pat to banku asociācija nav tik liels problēmas, man liekas, kā mēs domājam. Nu, visādi ir, jā, visādi. Tā. Man par nosaukumu mazliet ir, lai mēs neiekristu to, ka mūs atkal neuzbrauc virsū par dzelzceļnieku neaicināšanu vai neinformēšanu, ka uzsveram pirmkārt nevis apvienības, bet Krājasdevu sabiedrības. Jā. Jā. Un Krājasdevu sabiedrība loma reģionālajā attīstībā, līdz ar to loģiski, kāpēc mēs uz reģionālās Krājasdevu sabiedrības pamatā ņemam. Un tad, tā, es ieteiktu, Krājasdevu sabiedrība loma reģionālajā attīstībā, pieredze un nākotnes skatījumi. Jā, jā, jā. Jo pārējais ir apakšā zem tā jau. Pieredze dos viņi, nākotnes skatījumi, kādi konferences dos. Un tad no pašas Eiropas komisijas, lai tad arī būtu Mārtiņš Zemītis. Viņš ir Eiropas komisijas pārstāvis Latvijā ekonomikas jautājumos. Nu jā, un tās pamatdomas, tā tad mums ko vajadzētu uzsvērt. Tā, pirmā, tā ir tā kopīgā komersanta. Loma. Un tad no Latvijas bankas es varētu Strazda kungu, jo Strazda kungs arī pozitīvi noskaņos.
viņš ir tieši no ekonomikas un viss pārējais eksperts. Pozitīvs mums vajag. Jā, jo negatīvi tur ir ļoti daudz. Tad kopīgā komersanta loma. Andris Strasti. Tas, man liekas, jau tad ir. Un tas ir tās, nu, kas ir tās tēzes? Pabeidz, jā, Ērika lūdzu par tām, jā. Tas ir tas, ko mums ir jāņem zirdziņš, ko mums visu laiku jākustina, lai vismaz kaut kas iesāk kustēties, lai ārzemnieku daudz uzsver to, kā viņiem pateicies, ko viņi sasnieguši, viņiem ir tā iespēja kooperēties. Tad to, ko mums visu laiku apkaro uzņēmēja darbības, mikrokreditēšanas loma reģionāla attīstībā. Nu, trešais varētu būt, jā, iespējami ir riski, ko noteikti Fuktuks gribētu baigt silāt. Bet to, es domāju, to iekļaut abos divos tajos. Jā. Viņus, man nē, riskus es domāju, nevajag modelīt no... Es domāju to, ko Fuktuks uzsver, ka nav mūsu nav riska, ir mūsu, ot, mūsu izaugsme. Kādi var rasties iespējami ir riski, vai nē, bet to nevajag. Es tā domāju, ka varbūt... Nu, tad trešo tēmu jādomā. Kā kolēģi, es domāju, bet varbūt tiešām tā, kā mēs to konferenci paši rīkojam un tā un runājam par tām pozitīvām lietām iespējām un tādā veidā. No. Nē, nē, riskus ir jāpieminēt. Jā, nevajag likt nosaukumā, jā. Bet tos izdiskutēsim. Jā, bet tie riski, manā izpratnē, ja mēs runājam par otrā līmeņa komersantu, jā, tad tur arī, lai viņi ir pieminēti, tieši konkrētie riski, kas ir to saistīti. Un ja mēs runājam par tautsaimniecības attīstību, akal, nu, kādi varbūt riski arī tur pieminam tajās tēmās, bet atsevišķi kā tēmu neizdomi. Nu. Katrā ziņā par to jārunā mūsu pašiem, es to nepārķēju. Nu, jā, tas jā. Pareizi bija, jā, ka mums pašiem jārunā. Jo viņi tikai par to. Trešā. Mēs jau pa pusē zinām, ko viņi teiks, jā, kam tur un tur, un tad, ja mēs pasakām pirms tam, ka... Tad trešā tēma vēl jāizdomā, divām tēmām. Tu domā, Erika? Nevajag arī pārāk. Pietiek ar divām, jā? Nezinu, vai no, domājam, ja dzīvi prasīs, mākslīgi nedomājam, ja dzīvi prasīs, tad liksim. Bet, teiksim, ja runā tagad par ārzemju šiem lektoriem šajās divās tēmās, kuri būtu tādi tā kā piemērotākie par otro līmeni runāt un par tautsaimniecību? Bet otrais līmenis, man liekas, mēs esam vienīgie, kuriem nav otrā līmeni. Jā, jā, nevis kārtība, bet kuri būtu... Vienīgais ir Igauņi, kuriem tas otrais līmenis veidojās. Viņi, okay, nu, viņi izmainīja likumu. Par to, jā. Nē, bet viņi ir tādi, ja viņi izmainīja likumu, tad viņi ir atzinuši, ka viņš ir vajadzīgs, kas arī ir labi. Ā, nu tādā ziņā, jā. Jā. Kas būtu par to otro līmeni poļi vai īri? Vai īriem līmeni? Otrais līmenis, poļiem otrais līmenis, lejšiem ir ļoti labs tas, ka mēs pārmetam Lietuvai, mēs ne, finanšu kapitālu un finanšu ministriju, cik tur ir bijušas lielas problēmas, viņiem, toreiz mēs atbalstam redzējām, problēmas ir ārpus vienotā. Ja teiksim, tie īri runā par kopumā par šo krājasdevu kustību, un tad varbūt tiem poļiem dot kaut ko no šī te par to otro līmeni vai par to tautsaimniecību. Par otro līmeni poļiem un tautsaimniecību lietuviešiem, lietuvieši arī diezgan spēcīgi ar to bet instrumentu. Teritoriālo principu mums nevajadzētu kustību mēģināt. Bet tas jau izies cauri, tu jau... Domā, jā? Tas jau ir tāds, nu, es domāju, tā kā atsevišķi tu izcelt, tas jau sapratams, kad nav. Jā, jā, bet tu Fuktuks negrib teritoriālo principu, jo teritorijas attīstās visu. Nē, es saprotu, bet es domāju, nu, mēs nevaram baigi uztaisīt visu tā kā... Nu, labi, pietiek ar divām tēmām pagaidām, labi. Nu, tas jau ir reģionāla attīstība, jo tu esi pilnīgs. Nē, viņš ir reģionāla attīstība, teiks, Rīgā esošu krājasdevu sabiedrību var izsniegt arī Zilupē kredītu. Bet tas ir pretlikumīgi. Nē, viņš nav pretlikumīgi. Ja viņš drīkst darboties visu valsti, viņš nekas nav likumīgi. Viss ir likumīgi. Bet, piepieguļojušos reģionus. Nē, interešu kopībai nav nekāda reģiona. Ah, interešu kopība strādā. Bet mēs runājam par reģionu. Nu jā, bet tāpēc runāju. Bet lai mēs Ēriku izsatīsim to, kā ķebli nevienam. Nē, jā, pagaidām mēs to neliekam, bet domājam, jā. Jo tas ir nepavēlētis, kas lietuvieši, bet mums ir pārāk stiprs interešs, mēs viņus nevaram aizskārt pagaidām. Dilsenīgs ir tik stiprs, mēs viņam... Nerīkstamies, jā, kolik mēs viņu aiztiekam, kā viss beidzās. Atsitiens būs liels. Labi, teritoriju ņemam nost, neaiztiekam. Vai jums rīdējs, kas varētu vadīt pasākumu? Tā kā moderators, jā? Nu, tad domā, kas... Tas varētu būt arī pilnīgi neitrāli personu. Tas tā, nu, vienkārši labs moderators. Es varētu piedāvāt, varbūt kā variantu, Haralds Burkovskis. Viņš ir dārgs.
Pēters vienreiz bija pēc viena meiteni. Tā ir moderatora. Tā bija cita opera. Opera bija tā pati. Konferencei pietiek finanses, nofinansēt atbraucējus un nofinansēt kafijas pauzi un iespējams translāciju. Kur, tu gan nevajadzēs finansēt, to mēs darīsim. Bet jā, es nedomāju, ka būs baigā nauda priekš moderatora. Mm-hmm. Bet var viņu uzrunāt, varbūt tā ideja viņu... Cik viņš dārgs? 400 eiro par pasākumu. Es nezinu, pirms diviem, trim gadiem mēs viņam 600 vai 700 maksājām. Tik daudz bija, jā. To mēs varbūt atstājām jautājumu. Jā. Nu, bet principā varbūt... viņam ir tā, ka ja viņš aizdegās par ideju, tad viņš krīt tāpat. Nu jā, jā, jā. Bet, nu, viņš visu nedēļu vadīja šo ideju tenisu radio parādu. Mēs varam jautāt. Paulu varbūt mēs varam piesaistīt. Es nezinu, kā Pauls. Pauls, man kaut kad es zvani esot brīvāks, tagad palicis. Jā, bet kā viņi dabūt, tā kā nevajag. Viņš ar Porziņģi runājās. Nu, man tāds pazīstams moderators Andris Ruģēns, bijušais daģu galvenais redaktors. Vai, nu, piedošam. Gan ir, bet nu... Šodien vajag atraktīvu un... At, nu, tas es domāju atprastēm, kad atvērēm. Pierakstēm arī. Jā, es pierakstēm. Vielu pārdomu, jā. Elis Jansons. Nu, jo vairāk idejas, jo labāk sūtam piedāvājumu, kurš ir izdevīgāk. Kurš piekrīt? Mm. Kurš apēc? Valdis Melders. Valters Krauzi. Valters Krauzi? Ja viņi varētu pielūst, tad labi. Jā, viņš labi. Viņš labi. Ja viņi pārliecināt. Viņš ļoti loģisks. Jā, mēģinām viņi kaut kādā. Var jau būt, jā, ja cilvēkam iepatīkās ideja. Jā. Var zināt iespējams, jā. Kas ir Pauls? Pauls Irgins ir... Tas, kas uz mērši bija. Masu programmas. Nu, nē, kandidāts. Tas nav nopietni. Viņš jau to sabiedrību tik tālā aizvedis, ka... Nē, bet moderators... Viņš ir šāvējis, viņš nav vilcējis. Moderatoram jābūt šāvējam. Moderatoram beidzās konferences, beidzās darbs. Nu, uz to, lai nopelnīt, viņš nāks. Nē, viņš arī atnāks, varbūt ar ideju. Arī, bez nopelnīt, viņš arī izdarīs. Nē. Saka, viņu atstājam kā vienu no, bet tiešām tāda Krauze... Paskatāmies vēl kādu, jā, variantu. Tas būtu labāk. Krauzēm pietrūkst atraktivitātes. Jā, man kaut kas viņš... Krauze, nē, nu, kareis. Te jau nav jau cirka. Nē, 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 viņam tur vajag, tur vajag, tur vajag tā. Nē, tā bombīs. Uz cienāku lēdzi. Tik liela daļa jautājuma man ir skaidra. Es varbūt turpmākie soļi, ja jums nav vairs ko izteikties, turpmākie soļi es varētu salikt, mēģināt salikt programmu, mēģināt salikt, tā kā, no, jau izdomātos aicinājumos. Es domāju, es to varētu izdarīt šonedēļ un jums izsūtīt komentēšanai, bet to laiku varbūt jūs esat izdomājuši vēl kādu aicinājumu, vēl kādus cilvēkus un, lai varam... Mēs varam pacelt pasākumu. Kāds vēl kādus pierakstus ir izdarījis, kas man būtu vērtīgi? Mēs neparunājām no krājasdevu tieši sabiedrībām. Teiksim, cilvēks daudz varētu aicināt cilvēku. Mēs aicinām arī no otras organizācijas kādas cilvēkus. Kā jau vajadzētu. Tas ir jādara obligāti. Jā. Kā vajadzētu. Krājas devu sabiedrības jau viss vajadzētu, piemēram, kaut vai to pašu. Nē, aicināt visus, bet piedāvāt uzstāties konferencē. Aicināt, jā, aicināt, var uzsūtīt visām. Un kā dalījot, bet maksašot. Nu, kā viņi ir. Daudziem tas ir baigi svarīgi. Nē, nu, mums ir kā finansējums ir. Nebūtu smuknaut. Nevajadzētu. Bezmūtas prasīt. Ok, jau. Anita. Ja kāds grib uzstāties, tad jau uzdod viņa tēmu. Vai tāds ir vajadzīgi? Nē. Es viņu varu nopučēt. Jā. Kad var aizsūtīt LKKS ar to, ka Eiropas Savienība piedevis līdzekļu tādu konferenci rīkošanai, vai jūs esat
gatavi piedāvāt savu prezentu un kādu tēmatu jūs piedāvāt. Nu, jā, mēs jūs tēmu, šito tēmu es nē, mēs gan citu tēmu, jo mums tam ir reģiona attīstība privāda. Ka tā, tu pareiz, ka tā doma ir laba, ka šitā nevis sūtat, bet kādu jūs varat, kādu jūs tēmu piedāvāt. Mm-hmm. Nu, domas ir bišķi ar taktiski jāizsver. Taktiski tur jā. Mm-hmm. Es domāju, tad, kad es iešu vēlreiz, tāpat būs jārunā, jānointervē. Nu, lai es dabūtos. Kad tev tevi baigi parunāt. Exactly, jā. Mm-hmm. Ok, tu esi varbūt aizēt. Nu, ok. Mm-hmm. Es esmu vienkārši nopadrīt. Jā, jā, paldies. Paldies jums. Turpināt. Anne. Paldies, Anita, jā. No, Ulda. Anne, piezvaniet, lūdzu. Kontakts, lai būtu. Tas viss man Kārlim jānoziņo. Mhm. Āboliņa. Tā, labi, tagad ir otrais tēmats, Rikards. Varbūt, lai jā. Mums laik, mums ir... Mums jāizrunā savas trēnas. Nē, izrunājiet, ko jūs ir paredzējāt. Trijos komentārā. Ah, ok. Es varu palūkt to kamerā. Protams. Es, jūs varat visu pierakstīt, vienkārši man pašam tā.